Valsts pētījuma programmas Biomedicīnas sabiedrības veselībai mērķis ir radīt pasaules līmeņa zināšanas un tehnoloģijas Latvijas iedzīvotāju dzīvilgi un dzīves kvalitāti visvairāk apdraudošo slimību jomās – sirds, asinsvada metabolo, onkoloģisko, infekciju, psihisko un bērnu slimību izpētēm. Mērķi īstenošanai tika piesaistīts Latvijas vadošā zinātnieka grupas un tautsainieciskie partneri. Ir pagājuši 2 no 4 pētījuma programmas gadiem un zinātnieki ir gatavi dalīties ar unikāliem atklājumiem. Latvija, diemžēl, nevar lepoties ar izcilu bērnu veselību. Sabiedrības veselības uzlabošanai un bērnu mirstības samazināšanai pētnieku grupas sanāca kopā, lai pētītu bērnu vecumu, iedzimtu un iegūtu akūtu un hronisku saslimšanu, diagnostikas un ārstēšanas indikatorus. Kā viens no nozīmīgākajiem sasniegumiem minams izstrādātā metodika vēdera apkārtmēra un intraabdominālā spiediena mērīšanai nekrotiskā enterokolīta slimniekiem. 2 gadu laikā ir veikti 500 jaundzimušo vēdera apkārtmēra pētījumi Latvijas dzemdību nodaļās. Mēs sava darba rezultātā konstatējām, ka vēdera apkārtmēra pētījumi korelē ar vēdera dobuma iekšējā spiediena rādītājiem, kas savukārt korelē ar molekulāru bioloģiskiem parametru izmeklējumu rezultātiem. Pētījuma sasniegums ir pilnīgi jauns indikators, kurš ir guvis atzinību Eiropā un citur pasaulē. Nākotnē tas ļaus samazināt bērnu mirstību. Mēs būtiski varēsim uzlabot čūlaini nekrotiskā enterokolīta diagnostiku jaundzimušajiem, kā arī optimizēt ārstēšanas taktiku, izvēloties ķirurģiskas vai neķirurģiskas ārstēšanas metodes. Rezultātā mēs prognozējam, ka būtiski samazināsies bērnu mirstība šajā patoloģijas grupā un uzlabosies bērnu veselības rādītāji. Aptuveni 1/4 pacientu, kuri iestājās slimnīcā, ir augsts dzīvībai bīstamo infekciju risks. Ir svarīgi agrīni atpazīt riska pacients un novērst infekcijas attīstību. Pateicoties jaunajiem rīcības algoritmiem, ir izdevies samazināt bērnu mirstību par 3 reizēm. Mēs esam konkrēti šiem bērniem palīdzējuši. Šiem bērniem analīzes speciālisti piesaisti ir iespējams glābus dzīvību. Būtiski samazinājusi ārstēšanas laiku stacionārā. Mēs redzam, no vienas puses ir ļoti smagi pacienti, bet mūsu pētījumi arī parāda, ka, piemēram, pneimonijas, kas ir bieža patoloģija visā Latvijā un visā pasaulē, tad apmēram 40% no viņiem nesatur tādus riskus, lai pacientam vajadzētu atrasties stacionārā. Un tātad šie bērni varētu ārstēties mājas apstākļos ģimenes ārsta vadībā. Lai atšķirt, kuram pacientam būtu jārstējās mājās vai stacionārā, tika izstrādāts instruments, kas atklāja piemērotāko ārstēšanās vietu pacientam. Pētījuma ietvaros tika pētīts arī sociāli-ekonomiskie faktori. Izrādās, arī tiem ir ietekme uz bērnu mirstību. Mēs noskaidrojām, ka bērnu mirstību ietekmē sociāli-ekonomiskie parametri, tādi kā iekšzemes koprodukts, veselības budžeta lielums, bezdarba lielums. Tas nozīmē, ka, lai uzlabotu bērnu veselību, ir jāstrādā arī pie sociāli-ekonomiskās situācijas uzlabošanas, jo veselība vispār ir integrāls lielums un ļoti saistīts ar ekonomisko situāciju valstī. Pētījums parādīs arī to, kuros virzienos jāstrādā, lai samazinātu bērnu veselības problēmas, it īpaši jaundzimušo vidū. Šie atklājumi ir tikai sākums valsts pētniecības programmā. Arī nākotnē ir gaidām jauni atklājumi un papildināt esošie pētījumi, kas veicinās sabiedrības veselības uzlabošanos.